Re, viss ēters ir te! Prokrieviskais aktīvists Vladimirs Lindermans par savām darbībām saņem finansiālu atlīdzību no Krievijā reģistrētiem juridiskiem nodibinājumiem. Par to liecina Valsts drošības dienesta iegūtā informācija. Tiesa lēmusi, ka Lindermanam ir jāpiemēro apcietinājums. Viņam inkriminē genocīdu, noziegumu pret cilvēci, noziegumu pret mieru un kara noziegumu attaisnošanu. Par to vairāk stāsta Odita Krenberga. Lindermans šodien no tiesas nama tika nogādāts centrāla cietumā. Viņš sistemātiski internetā slavējis un attaisnojis Krievijas armijas noziegumus Ukrainā un atspoguļojis kara notikumus atbilstoši Kremļa interesēm. Tiesa atzina, ka ir pamats Lindermana apcietināšanai. Tika izvērtēti visi pierādījumi un procesa virzītāji argumenti, un balstoties uz tiem arī tiesa pieņēma lēmumu par drošības līdzekļu piemērošanu. Maksimālais sots par Lindermanam inkriminēto ir 5 gadi cietumā. Iepriekš pret Vladimiru Lindermanu ir bijuši 9 krimināli procesi, viens vēl ir aktuāls, bet 8 viņš tika vai nu pilnībā attaisnots, vai nu tie tika izbeigti uz rehabilitējošā pamata. Tai skaitā viņš vairāk kārtīgi ir ticis apcietināts, bet pēc tam atbrīvots pēc Rīgas apgabaltiesas lēmumā vai savādāk. Līdz ar ko es domāju, ka šim procesam būs tieši tāds pats liktenis. Valsts drošības dienests plašākus komentārus nesniedz, taču apstiprina, ka kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā dienestā ir 23 krimināli procesi par naida runu. 8 par genocīda noziegumu pret cilvēci un mieru, arī par kara noziegumu publisku slavināšanu un attaisnošanu un darbībām, kas vērstas uz nacionālā naida vai nesaticības izraisīšanu. Vēl 8 par iespējamu genocīda noziegumu pret cilvēci un mieru, arī par kara noziegumu publisku slavināšanu un attaisnošanu. Un 7 par darbībām, kas vērstas uz nacionālā naida vai nesaticības izraisīšanu. Kopumā ir 16 aizdomās turētie, un 7 ir personas, pret ko uzsākts krimināla process. Odita Krenberga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.